Eiropas prokuratūras un KNAB oficiālajos paziņojumos teikts, ka Valmieras pašvaldības amatpersonas iespējams ļaunprātīgi izmantojuši dienesta stāvokli un veikušas nelikumīgas darbības kopā ar vairāku uzņēmumu pārstāvjiem. Tas darīts, lai pašvaldība pretiesiski iegūtu vairāk nekā 4 miljonus eiro no Eiropas reģionālās attīstības fonda. Krimināla procesā sešām personām ir tiesības uz aizstāvību. Eiropas prokuroru uzmanības centrā ir nonācis Valmieras rūpniecības un eksporta parka projekts. Bijušā gaļas kombināta teritorijā pašvaldība ir nolīdzinājusi nevajadzīgās ēkas, labiekārtojusi apkārtni un ceļ jaunu ražotni, kur komplektēs bruņu mašīnas. Noprotams, ka darbības tieši ap šo ēku ir piesaistījušas izmeklētāju uzmanību. Kāds ir iespējamais noziegums, skaidri pateikts netiek, taču norādes liecina, ka izmeklētājs interesē ēkas nomas izsole un būvas pielāgošana nomniekam. Vairāk avoti, tostarp par konkrēto lietu informēti, vērš uzmanību uz to, ka no fondiem iespējams saņemt vairāk naudas, ja būvētās infrastruktūras gallietotājs nav zināms un to izvēlas atklātā konkursā. Taču, ja objektu ceļ kādam konkrētam komersantam, tad līdzfinansējums ir krietni mazāks un vairāk jāiegulda pašam uzņēmumam. Valmiera saņēmusi tuvāk augšējai robežai. Tādēļ viens no izmeklēšanas virzieniem varētu būt, vai pašvaldība realizējot projektu nav slēpusi būtiski informāciju. Septembra sākumā jaunajai ražotnei nosvinēja pārsvētkus. Jūlijā izsolē atrada nomnieku uzņēmumu Defense Partnership Latvija, kas ražos somu bruņu transportierus Patrija Latvijas armijas vajadzībām. Es absolūti noraidīstu izskanējošos apgalvojumus par pretiesiskām darbībām ar Eiropas Savienības fondiem. Un šajā visā sakarā es gribu nolasīt tikai divus teikumus. Valmieras mērs Baigs, pret kuru uzsākts krimināla process, citē nesen saņemtu vēstuli no Centrālās finanšu un līguma aģentūras. Finanšu ministram pakļautas iestādes, kas uzrauga fondu izlietojumu. Aģentūra nav konstatējusi, ka jaunā ražošanas ēka būtu pielāgota kādam konkrētam komersantam. Viss no manas puses, vairāk es neko šobrīd pateikt nevaru. Es uzticos institūcijām, ar kurām mēs vienmēr esam strādājuši. Baigs apgalvo, ka pašvaldībai nepārmet, ka tā būtu saņēmusi pārāk daudz naudas, taču lietas būtību nekonkretizē. Es nevaru viņu paust, tas ir lūdzu, lai tad atbilstošās institūcijas pasaka, vai kaut kas ir pa daudz, vai kaut kas ir pa maz. Kad jūs uzzinājāt, ka šo te objektu, nu konkrēti ražošanas ēku, ka viņi izmantos Defense Partnership Latvija uzņēmums? Es šobrīd tādu komentāru es vairs nedrīkst runāt. Tas attiecās uz konkrēto lietu. Tas viss ir pieejams publiskā datubāzē. Nu, proti bija izsole, kurā viņi uzvarēja. Jā, protams, jā. Mans jautājums ir par to, vai pirms tam jau pašvaldībai nebija zināms, ka šis uzņēmums uzvarēja. Nebūs komentāru šobrīd par to. Defense Partnership Latvija vadītājs Romanovs pagājušajā nedēļā LTV atklāja, ka KNAB krimināla procesā ir liecinieks statusā. Viņš de facto ar jautājumiem pāradresēja pie mātes kompānijas Somijā, kuras lielākie īpašnieki ir Somijas un Norvēģijas valdības. Saņēmām rakstiskas atbildes. Defense Partnership Latvija bija atbildīgs par jaunu telpu atrašanu Patrija ražošanai Latvijā un ieguva nomas tiesības no Valmieras pašvaldības publiskā izsolē šogad. Vietējās varas iestādes pagājušajā nedēļā informēja, ka daži Valmieras pilsētas pārstāvji ir uzklausīti saistībā ar izmeklēšanu, kas skar industriālā parka projektu. Attiecīgi tika iztaujāti arī divi DPL vadības pārstāvi. No Patrija viedokļa iepirkuma procesā ir ievēroti vietējie tiesību akti, un gan pieņemamību, gan caurskatāmību ir apstiprinājis ārējais eksperts. Pretenzijas pret Patrija nav izvirzītas. Bruņu mašīnu ražotājs apgalvo, ka pirms nomas tiesību izsoles nekādu vienošanos ar pašvaldību nebija noslēdzis. Tiesa, ministru kabineta noteikumi paredz, ka projektu pieteicējiem jau sākuma stadijā jāiesniedz apliecinājums par komersantu interesi. Patrija meitas uzņēmums Latvijā par ražošanas ēkas nomu piekrita pašvaldībai maksāt teju 15 000 eiro mēnesī. Vai tad nu, ir bijis vēl kāds cits dalībnieks, kurš piedalījās izsolē, vai šie bija vienīgie, kas piedalījās? Šobrīd to es arī nevaru sniegt. Tā jau ir jau informācija no lietas. Par papildu darbiem projektā. Sākotnēji var redzēt, ka uzņēmums Voltec ir veicis kaut kādus darbus, tad ir izsludināti papildu darbi. Šajā gadā nevaru sniegt komentārus. Bet kāpēc bija papildu darbi vai nepieciešami? Es nevaru sniegt komentārus par šo lietu. Arī par to jūs nevarat? Es nedrīkst sniegt par šo komentārus.
Par jaunās ražotnes celtniekiem pērn izraudzījās Valmierā labi zinām uzņēmumu Voltec. To vada divu bijušo valsts prezidentu kancelejas vadītājs Aleksandrs Bimbirulis. Taču pusceļā būvniekus nomainīja. Tika izsludināti papildu darbi, kurus nosolīja cita firma – PK Service. Pilsētas publikācijās tiek skaidrots, ka ražošanas ēkai nomainīja metāla konstrukcijas uz dzelzbetonu. Gan tādēļ, ka izeja materiāli bija palikuši dārgāki, gan tādēļ, lai palielinātu nesaspēju, jo potenciālie nomnieki gribējuši uzjumta likt saules paneļus. Pie apderes darbiem objektā atgriezīšoties uzņēmums Voltec. Labs jūs dzirdēt, jā. Es zvanu saistībā ar to, ka jūsu vārds izskanēja tajās Eiropas prokuratūras sāktajās darbībās saistībā ar Valmieras ražošanas ēku. Un es gribēju vaicāt... Tur izskanēja, tur arī vaicājiet, jā, jo man komentāru nebūs. Bet jūs bijāt uz knabu aicināts ierasties pagājušajā nedēļā? Arī Voltec birojā runātāji neatradās. Rēģējot uz knabu sāktajām darbībām, Centrālā finanšu un līguma aģentūra ir apturējusi maksājumus Valmieras pašvaldībai, līdz brīdim, kad izmeklēšana būs pabeigta. Ātri tas parasti nenotiek, tādēļ gandrīz 7 miljonus eiro vērtā rūpniecības parka pabeigšanai, domē būs jāmeklē nauda citās kabatās.